Aizvadītajās brīvdienās Latvijā bija gan saule, gan lietus, taču laiks joprojām vasarīgs un silts. Cilvēki gan sociālajos medijos sūdzas, ka siltos vakarus traucē baudīt odu bari, savukārt jūras piekrastē vietām izskalotas medūzas. Kādēļ tā un kāds laiks gaidām šonedēļ, uzzināsim no kolēģa Toma Briča. Labrīt! Labrīt! Nu, vispirms par tiem jau pieminētajiem odiem. Nu, kas ir, kāpēc to tik daudz ir kļuvis pēkšņi? Jā, nedēļas nogalē daudz par to sociālajos tīklos tik runāts. Un entomologs, kukaiņu pētnieks Uģis Pitarāns jau Twitterī, tūlīt varēsim aplūkot, uzrakstīja galveno iemeslu, kas ir šiem odu bariem, un tās ir lielās lietavas, kas jūlija beigās piemeklēja Latviju. Lūkā viņš raksta, jūlija nogales lielās lietavas atnesušas nepatīkam, kaut sagaidām blakus produktu, izšķīlušies masveidīgu odu jaunā paudze, jo pilnie grāvi, slapie meži, citas vietas, kas citkārt augustā ir sausas, ir bijusi ideāla bērnistaba. Tā ir vieta, kur odu oliņas izšķiļās, kāpuriņi aug. Un, ja salīdzina ar citiem gadiem, tad tiešām augusts un augusts otra puse parasti ir sausāka. Bet, piemēram, es paskatījos 2017. Gadu, kad Latgala piedzīvoja lielos plūdus, toreiz nesakoja lieli odu bari, jo gaisa temperatūra bija krietni zemāka. Pēc Lietuvām dienās varbūt kādā no dienām bija 20 grādi, naktīs zem 10 grādiem, ne tikai slapjums vajadzīgs odiem, bet arī siltums. Un tāds tas ir saglabājies kopš jūlija Lietuvām. Arī pagājušajā naktī, kā jau laikaziņā stāstīju, ir pamatīgi līs, tā ka, un silts laiks saglabāsies tā, ka ar odiem mums būs jāsadzīvo visticamāk līdz septembrim, tad, kad sāks kļūt krietni vien vēsāks, tas šos vēl siltos vasaras vakarus lieks baudīt tā pilnībā. Bet nav tā, ka pilnīgi visur Latvijā būtu odi, piemēram, Kurzemes pusē, kur mazāk lieko spēcīgās jūlija Lietuvas skār mazāk, tur odu nav tik daudz. Tā ka, ja brauc uz, piemēram, Kolku vai Ventspili, ūdens jūrā silts brīvdienās atpūsties, tad tur odu baru nav tik daudz, odu nav tik daudz savairojuši. Bet piekrastē ir medūzes. Jā, tieši vai prasīt, jo tas laikam tāds igadējs to notikums, jā, augusts un medūzes. Tur nav nekā tāda sevišķa, šeit ir kadri no arī aizvadītajām brīvdienām, no Carnikavas, Engures puses esmu saņēmis ziņas par medūzām. Tās ir tādas klasiskas Baltijas jūras iemītnieces. Nu, pētnieki gan runā, ka pēdējās desmitgadēs to skaits daudzums ir palielinājies, un tāpēc varbūt tās varētu būt piekrastē vairāk pamanāmas. Tās nav cilvēkiem bīstamas, bet arī sociālajos tīklos manīju, kāda māmiņa sacīja, ka viņas bērnam tomēr ir uz pēdas bijis apdegums no šādas medūzes. Nu, varētu teikt tā, tas nav gluži varbūt apdegums, bet cilvēki, kuriem ir izteiktas alerģiskas reakcijas, nu, vajadzētu tad uzmanīties no šīm medūzām, jo tādus īstus apdegumus, kā tas ir no dienvidu jūru medūzām, no šīm nevar gūt, bet tomēr tās vielas toksīni, ko tās izdala, var izraisīt alerģiskas reakcijas. Bet nekas tāds briesmīgāks par sliktiem skatiem piekrastēt sevišķi, kad tās tiek saskalotas lielā daudzumā un sāk trūdēt, nu nekā tāda briesmīga slikta no tām medūzām Baltijas jūrā nav. Jā, tātad odi līdz septembrim būs, medūzes arī kā ierasts. Bet, ja mēs par laikapstākļiem runājam, kas tad šajā nedēļā tāds plašāks gaidāms, ko iezīmēs? Rudenī īpaši nejutīs, es teikšu tā. Nu, lai gan rīti ir tumšāki, šorīt arī daudz vieta nomācies un līņā, un tās sajūtas varbūt kaut kur tuvojas, bet temperatūra saglabāsies ļoti augsta. Jau rīt atkal visā Latvijā virs 20 grādiem, trešdien dažviet virs 25 grādiem, un šīs nedēļas tāds otrais lietus uznāciens būs trešdienas vakarā un naktī uz ceturtdienu, kad atkal gaidāmas daudziet stipras lietas ar pērkonu negaisu. Ceturtdien atkal mazliet vēsāks un nedēļas nogalē temperatūra no jauna paaugstināsies un izskatās, ka vēl 30 grādus šogad redzēsim. Izskatās, ka sestdien vietām arī varbūt svētdien Latvijas austrumu daļā vēl 30 grādu karstums būs, kas, protams, pēc šīm Lietuvām atkal patiks odiem. Un droši vien cilvēkiem, kas jau gaida rudeni vai grūti paciest karstumu, vēl pēdējais tāds pēdējās dienas ar karstumu būs jāpacieš, bet vasara turpinās, jā, nekādu tādu rudeni nemana. Kas gan dabā būs pamanāms, parasti augusta pēdējās nedēļas ir brīdis, kad pēkšņi vienā brīdī mēs attopamies un stārķu vairs nav. Tas gan notiks tie putni, kuri migrē prom nevis laikapstākļu ietekmē, bet kuriem ir noteikti datumi, lidot projām, kas ir tālie migrētāji uz Āfriku, kas lido tālus dienvidiem, nu tie gan pamazām sāks pamest Latviju, bet tāda lielā putna migrācija, kas atkarīga no laikapstākļiem, nu tā gan vēl ir priekšā un droši vien tik ātri neatnāks. Izskatās,
ka siltums Latvijā saglabāsies. Bet ir cilvēki, kas jau meklē un domā, kur nolikuši ziemas dāvoks un kurtkas un pufaikas un viss pārējais mētējs. Lai domā, lai meklē, laika gana. Laika vēl gana, tu nomēnāji viss par to. Jā, paldies, paldies. Paldies, paldies. Tad vasarijā vēl turpinās.